šie instrumenti, ko mēs atrodam no 20. 30. Gadiem, bieži vien ir ļoti bēdīgā stāvoklī, es viņus daudz arī remontēju, pārsvarā jau remontēju, bet šī gadījumā bija runa, ka izstāde būs no jauna darinātie instrumenti, tāpēc šie ir no jauna darinātie instrumenti. Valters Reiznieks instrumentos ne tikai saglabās seno, bet arī izgudrotiem dažādas modifikācijas. Viņš ir viens no retajiem cītaru meistariem Latvijā, un viens no tiem, kurš piedalās pirmajā mūzikas instrumentu būvētāju izstādē Rīgas dizaina un mākslas vidusskolā. Tie ir vijoļu būvētāji, tie ir kokļu būvētāji, bungu būvētāji, perkusiju taisītāji. Visvairāk darināts tiek tradicionālās koklas. Nu, no šiem visiem meistariem lielākā daļa tieši tradicionālo kokļu taisītāji. Izstādē piedalās arī mazāk izplatītu instrumentu, piemēram, klavihorda vai basīšu meisteri. Vēl starp eksponātiem ir arī pilnīgi jauni Latvijā radīti darbi. Šī ir ronda, jauns mūzikas instruments. To esam izgudrojuši es kopā ar dzēnieku Artūru Punti. Ideja bija, ka jābūt rotējošam cilindram. Pavisam izstādē piedalās 35 meistari. Kā piebilstās rīkotāji, aiz Latvijas robežām jau sevi ir pierādījuši aptuveni 15. Pārsvarā ģitāru un bungu būvētāji. Tādēļ šo izstādi var uzskatīt kā sākumu ambiciozākiem plāniem. Pakāpeniski tiekties to, lai tiek izveidota vienota mūzikas instrumentu asociācija vai biedrība, kas palīdz attīstīt mūzikas instrumentu būvi, saglabāt zināšanas un vēl pie tam tāda veida organizācijas viņas palīdzētu sasaistīties ar ārzemēm, ar ārzemju meistariem, ar ārzemju sadarbībām, aicināt uz apmaiņu programmām, savstarpēji mainīties ar zināšanām un taisīšanas paņēmieniem tehnikām. Tieši tādēļ izstādes laikā plānots arī tematisks sarunu cikls, kurā ar pieredzi dalīsies vadošie instrumentu būvētāji Latvijā. Izstāde dizaina un mākslas vidusskolā būs skatām līdz 7. decembrim. Jānis Lācis, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.